Neraugoties uz dabas aizstāvu iebildumiem un protesta akcijām, 2022. Gadā ministru kabinets pieņēma noteikumus, kas ļauj cirst jaunākus kokus ar mazāku caurmēru. Kopš lēmuma pieņemšanas mežsaimnieki drīkstēja cirst priedzes ar 30 cm caurmēru, egles ar 26 un bērzus ar 25 cm caurmēru. Satversmes tiesā lemts, ka noteikumi neatbilst satversmes pantam par tiesībām dzīvot labvēlīgā vidē. Tiesas priekšsēdētājs norāda, ka pieņemot tiesisko regulējumu pietiekami netika izvērtēta ietekme uz vidi, tās attīstība un līdz ar to ietekme uz sabiedrību kopumā. Šī prasība attiecas uz to, ka mums ir jānodrošina ne tikai šīs paaudzes vajadzību apmierināšana, bet arī jānodrošina tas, ka nākamo paaudžu vajadzības apmierināšana arī būs iespējama. Pastāvēja noteikta neskaidrība, kā caurmēra samazināšana ietekmēs putnus, kā caurmēra samazināšana ietekmēs Eiropas nozīmes aizsargājumus biotopus. Lemts, ka ministru kabineta lēmums nav saskaņā ar ilgtspējības un piesardzības principiem. Latvijas dabas fondā saka, ka šī ir vēsturiska prāva, kas svarīga arī nākotnes lēmumiem. Ceram, ka šī prāva arī iezīmēs tādu citu vektoru, ka Latvijas politika turpmāk būs mazliet vairāk ilgtspējīga. Mēs varam sagaidīt ilgtspējīgāku vidas politiku Latvijā. Tagad ministru kabinetam uzdots anulēt ciršanas atļaujas, kuras ļauj cirst jaunākus kokus nekā sanāk. Valsts meža dienestā pauš, ka tikai tagad sāks apkopot datus, un šodien mums nevarēja pateikt pat aptuveni, cik šādu atļauju kopš 2022. Gada vasaras ir izdotas. Pasaules dabas fondā pauš, ka grūti spriest par atstāto negatīvo ietekmi šajā laikā, bet tāda noteikti esot iespējams netieši uz biotopiem, kuri atrodas blakus kailcirtēm. Beigās vairs nav neviena atbildīgā, kas tad beigās pieņēma šo lēmumu. Kurš tas zemkopības ministrs bija? Kas bija tās zemkopības ministrijas sastāvs, kas tajā miklī strādāja pie šiem noteikumu regulējuma? Un bijušajam zemkopības ministram Kasparam Gerhardam arī jautājām. Viņš atmins, ka lēmums bija ļoti svarīgs un izdiskutēts. Kā arguments sauc Krievijas iebrukumu Ukrainā, šķeldes trūkumu apkurei un Latvijas konkurētspēju mežsaimniecībā. Tas ir mūsu ekonomikas pamats. Mēs runājam par to, ka mēs izvirzīsimies līderos Baltijā. Vai šādā veidā tas būs iespējams? Manuprāt, ne. Bijušais nozares ministrs arī pauž, ka satversmes tiesas lēmums esot pretrunā ar citu satversmes pantu par tiesībām uz īpašumu. Satversmes tiesā norāda, ka ministru kabinets ir tiesīgs šādus lēmumus pieņemt, bet tiem jābūt izvērtātiem, un šajā gadījumā tā nebija. Dāvids Frenefelds, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.